Kamēr daudzviet Latvijā vērojams atkusnis, alūksnē ziema turpinās un termometrs stabiņš stabili turas zem 0 grādiem. Un tas nozīmē, ka zemlades makšķernieku ceļi ved tieši uz Alūksnes ezeru. RTV filmēšanas komanda nekādā gadījumā nekāptu uz ledus, ja nezinātu, ka tas ir droši. Alūksnes ezerā par drošību rūpējas ezera apsaimniekotājs, kas regulāri pārbauda, cik tad biesi ir ledus. Kā ir šobrīd? Sveiki! Ezerā šobrīd ir drošs ledus. Ledus biezums ir 30 cm. Būtībā uz ledus ir atrasties droši visa ezera platībā. Un tā kā droši brauciet makšķerēt pie mums. Uz vairāk nekā 1500 hektāru plašā Alūksnes ezera bļitkotāji ir izvietojušies dažādās vietās. Un kaut kā jau līdz makšķerniekiem jānokļūst. Un kas gan ziemā var būt labāks par sniega motociklu? Tas, ko mēs secinājām, ka Alūksnes ezers ir tik liels, ka te var arī apmaldīties. Mēs meklējām makšķernieku, kas šodien ticis pie liela loma – zandarta. Labdien! Nu, cik tad smags ir šis zandarts? 4270. Jā. Cik āliņas nācās izurbt, lai tiktu pie šāda loma? Šodien esmu izurbis 30. Alūksnietis Jānis Priede dienas laikā izurbi pat vairāk nekā 100 āliņu. Bītkotājam, kurš ar zemlades makšķerēšanu aizrāvies kopš 10 gadu vecuma, bez loma mājās nekad nav nācies doties. Jānis saka, Alūksnes ezers ir bagāts zivīm, jābruņojas vien ar pacietību. Pats galvenais zemlades makšķernieka darbrīks ir urbi sāliņu izveidošanai un neliela, ērta, viegla un īpaši aprīkota makšķere. Kā nav zivu jākal iet tālāk, jo, ja ir tā zivs tūmā, viņa jau atnāk. Vismaz paskatīties, kas ir. Zandarts jau ir īpaša veiksme, bet bļitkotāju uz Alūksnes ezeru brauc galvenokārt, lai tiktu pie asariem, ko ziemā te arī visbiežāk var noķert. Un tas ir izdevies arī Atim no Valmieras. Jā, šī diena noteikti man ir izdevusies. Vēl diena nav galā, vēl ir turpinājums. Tagad ir tāda tā kā maza pauzīte ir uz to copīti. Nezinu, kāpēc. Nu, protams, laikam varētu būt, ka ir pusdienas laiks, ja? Tik labi kā vietējie makšķernieki, valmierietis Atis Alūksnes ezeru nepārzina. Tāpēc, lai cope būtu veiksmīga, esot jāveic nopietns mājasdarbs. Sēdēšana pie ehalotēm, pie dziļuma kartēm, pēc tam visu ieliekam šajā mazajā rokas navigācijā. Un tad ejam par konkrētiem punktiem. Lai atrastu dzīvību bagātāko vietu, Atim palīdz nevien ehalots, bet arī sniega motocikls. Un šeit arī var redzēt, cik radoši patiesībā ir bļitkotāji. Viņi paši gatavo makšķeres un mehanizē visparastākos ledus urbjus. Zemlades makšķerēšanas sezona Alūksnes ezerā šoziem ir īpaši veiksmīga. Pēc loma šodien ieradušies vairāki simti bļitkotāji no dažādām Latvijas vietām. Jācers gan, ka pirms došanās uz ledus ir vērts ielūkoties makšķerēšanas un Alūksnes novada saistošajos noteikumos. Aicinu neaizmirst iegādāties licenzi makšķerēšanai Alūksnes ezerā, kā arī personām, kurām tas ir nepieciešams, makšķerēšanas, vēžošanas un zemūdens medību kartes. Smaidiņš pa visu seju, pareizi! Santa Baumana, Mārtiņš Balka, RTV,